NATO Baltijas gaisa telpas patrulēšanas misijas galvenais ikdienas uzdevums ir atturēt Krievijas lidmašīnas no mēģinājumiem ielidot Latvijas, Lietuvas un Igaunijas gaisa telpā. NATO iznīcinātājiem nāks reaģēt vidēji 2-3 reizes nedēļā. We actually fly close to it, next to it. Mēs pielidojam viņiem tuvu, būtībā blakus, uzņemam attēlus, identificējam, kas tas par lidaparātu, un tad eskortējam tos prom, izsūtam signālu. Parasti ar to pietiek, lai Krievijas lidaparāti atkāptos no mūsu robežām. Bet ja viņi izlemtu darīt ko muļķīgu, piemēram, šķērsot Baltijas gaisa telpu, tad NATO piloti gatavi rīkoties atkarībā no apdraudējuma līmeņa. Tad pirmkārt mēs lidotu ļoti tuvu, manevrējot lidmašīnu sāniski tā, lai viņi redzētu, ka esam bruņoti. Tas ir kā šerifs vai policists, kurš paceļ ieroci par zīmi, redz, esmu bruņots, nemēģiniet darīt ko nelikumīgu. Protams, NATO ir skaidri soļi, kā rīkoties arī gadījumos, ja šie mājieni netiktu saprasti, bet cerams, tos nenāksies pielietot. Šodien gan Latvijas debesīs viss ir mierīgi un šis Eurofighter iznīcinātājs, ko redzat man aiz muguras, šodien dodas tikai treniņu lidojumā. Lielvārdē šogad bāzējas 5 Vācijas gaisa spēku Eurofighteri. Tie svēr tikai 11 tonnas, kas priekš iznīcinātāji ir ļoti maz un ļauj tam ātrāk pacelties un veiklāk manevrēt. Šiem konkrētajiem ir Vācijā ražoti dzinēji ar 60 tūkstošu zirgspēku jaudu, un tie var attīstīt 2,5 tūkstošu kilometru stundā ātrumu. No Lielvārdes varam sasniegt Tallinu, Igaunijā 6 līdz 8 minūšu laikā. Viena šāda lidaparāta cena vismaz 100 miljonu eiro bez bruņojumu. Lai tik dārgas tehnoloģijas varētu pilnvērtīgi uzņemt un apkopt, Lielvārdes bāzē veikta virkne uzlabojumu. Redzamākie no tiem drošības vaļņi skrējceļa galos un pārvietojamie angāri lidaparātu glabāšanai, lidotāju žargonā saukti par gliemežnīcām, kā arī drošas munīcijas noliktavas. Eurofighteru apkopi Lielvārdē veic aptuveni 200 Vācijas karavīri un 100 mūsējo. Mūsu infrastruktūras kapacitāte ir milzīgu soli spērus uz priekšu, ka mēs tagad varam šeit Lielvārdes lidlaukā uzņemt bruņotus iznīcinātājus. Otrakārt, viss personāls, kas mums šeit ir šo nodrošinājumu, ir ieguvis un gūst ļoti vērtīgu pieredzi darbam ar Eurofighteriem. Īsi sakot, Eiropas karte papildinājusies ar vēl vienu NATO prasībām atbilstošu lidlauku – Lielvārdi. Ģirds Zvirbulis, Krišāns Leitis, Latvijas televīzija.